VFS Films, Latvijas Televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. 19. Gads brīvības cīņas. Latvijā trīs valdības – Ulmanis dreifē uz kuģa, Balodi komandē Golds, Igauņi iet uz Rīgu, Lietuviešu uz Daugavpili. Asiņains hauss. Kā vispār bija iespējams, ka Latvija to brīva? Laimīgs pārpratums vai ģeniāls plāns? Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. 18. gada 18. novembrī Latvijas valsts tika dibināta uz teātra skatuves. Un vēl ilgi turpināja pastāvēt visur, kur, tikai ne uz Latvijas zemes. Uz karavīru lūpām un durkļu galos, uz kuģu klājiem un diplomātu portveļos, uz papīra. Jau 19. Gada sākumā Latviju bija ieņēmusi sarkanā armija. Te valdīja Pētera Stučkas Latvijas Socialistiskās Padomju Republikas valdība. Īstajai Latvijai priekšā bija gadu garš neatkarības karš, brīvības cīņas. Tas sākās Liepājā. Liepājā bija patvērusies nulle dibinātās Latvijas Republikas pagaidu valdība. Pareizāk žēlīgas atliekas. Tikai trīs ministri. Pārējie bija ārzemēs. Tas bija laiks, kad visa Latvijas valsts satilpa šajā vienā ēkā. Un 19. Gada janvārī darbojās tikai viena valdības iestāde. Pasu nodeļa, kas steidz izsniegt ārzemju pases prom bēgošajiem. Kāda Latvijas Republika? Toreiz bija jābūt galīgi trakam, lai ticētu, ka šis projekts izdzīvos. Viens no trakajiem bija ministru prezidents Kārlis Ulmanis. Arī viņš bija devies uz ārzemēm. Daudzi uzskatīja aizbēdzis, bet tā nebija tiesa. Trīs mēnešus līdz pat martam viņš šaudījās starp neskaitāmām valstīm, tikās ar politiķiem un baņķieriem, tirgoja kokmateriālus un tiesības darboties Liepājas ostā, lai pretī dabūtu jebkādu atbalstu – politisku, militāru, finansiālu. Vēlāk tajā gadā visa Latvijas Republika bija patvērusies uz vienu bēdīgu kuģa. Bet brīvības cīņu kautiņš jau bija sācies. Viss 1919. Gads mūsu vēsturē ir kā viens liels pamatīgs atslēgas pagrieziens, ko nevar izstāstīt pa daļām. Stāstīsim visu. Zināt, kāda 19. Gadā izskatījās Latvija? Un gada sākumā vismelnākais caurums bija Liepāja. Bet Latvijai ir vairākas dzīvības. Ulmanis ir ārzemēs. Tautas padomes priekšsēdis Čaksti arī Stokholmā. Petrogradā saimnieko Ļeņins. Rīgā viņa līdzskrējais Stučka, kurš Latviju iekarojas kopā ar sarkanās armijas virspavēlnieku, latviešu streļķi Juku un Vācieti. Viņi kontrolē Latvijas teritoriju līdz Ventai. Un arī atlikušajā pleķī saimnieku okupanti. Vācijas armija, kurai saskaņā ar pasaules kara pamiera noteikumiem, bija jāpaliek Latvijas teritorijā, lai aizsargātu Eiropu no boļševikiem. Bet nu, tik vien viņi spēja. Armijas komandieris un Liepājas gubernators – grāfs Rīdigers von der Golds. Neticami, bet tieši viņš tobrīd ir Latvijas Republikas pirmo bruņoto spēku reālais pavēlnieks. Vācija atzina Ulmaņu valdību, un kopā viņi bija izveidojuši Baltijas landesfēru. Jeb zemesardzi. Tajā bija gan vietējo vācbaltiešu, krievu un arī latviešu vienības. Latviešu komandieris bija Oskars Kalpaks. Kaut formāli landesvērs bija pakļauts Ulmaņa apsardzības ministram, reāli to komandēja un arī apgādāja Vācija. Golds. Nekāda mīlestība tā nebija. Golds visādi centās ierobežot latviešu mobilizāciju. Arī atsaucība nebija liela. Latvieši toreiz bija noskaņoti kreisi, un Ulmaņa rietumniecisko valdību diezko neatbalstīja.
Janvāra beigās Landesvērā bija vien 2000 vīru un tikai daži simti latviešu. Daudz vairāk karavīru bija paša Golca armijas vienībās, arī no Vācijas algotņiem sastiķētajā dzelzs divīzijā. Tika gatavots pretrieciens boļševikiem. Pirmo sitienu Stučka gan dabūja no citas puses, no Igaunijas. 1. Februārī tā ieņēma Valku un Rūjienu. Arī ar Igauņiem Ulmanis bija noslēdzis līgumu par Ziemeļlatvijas brigādes izveidi tiešā Igaunijas armijas pakļautībā. Šos latviešu spēkus vadīja Jorģis Zemitāns. No rietumiem iebrukumu Kurzemē sāk arī Golds ar Kalpaku. Ofensīva ir strauja un pretestība niecīga, jo savus galvenos spēkus Stučka ir koncentrējis ziemeļos pret Igauņiem. 6. Martā pie Salbas pārpratuma apšaudēs starp savējiem krīt Kalpaks. Viņa vietā par latviešu Landesvēra vienību komandieri kļūst Jānis Valodis. Kad Marta beigās strauji sasniegt Lielupi, Golds dod neloģisku pavēli. Nevis turpināt uzbrukumu uz Rīgu, bet atgriezties Liepājā. Frontes līnijās paliek tikai baložu vienības. Uz sabiedrotajiem Golcam bija plāns neļaut satikties latviešu Kurzemes un Vidzemes vienībām, gāzt Ulmaņa valdību un tikai pēc tam piebeigt boļševikus. Aprīlī plāns sāk īstenoties. Daļa Landesvērā dienošo vietējo vācu muižnieku neciet Ulmaņa valdību, jo tajā nebija viņa pārstāvniecības. Joprojām tika lolota ideja par vācisku hibrīdvalsti, Baltijas hercogisti. Šo dumpinieku vadonis bija muižkungs Hans von Manteifels Cēgi. 16. aprīlī viņi veica apvērsumu. Atbruņoja Liepājā bāzētos latviešu spēkus un arestēja daļu Ulmaņa ministru. Citi, arī pats Ulmanis, patvērās jūrā, uz tvaikoņa Sarātovu, ko apsargāja Antantes sabiedroto karakuņi. Golds izlikās, ka stāv malā un neiejaucas vietējo ķildās, un par vidutāju uzaicināja mācītāju Andriju Niedru. Niedra piedāvāja kompromisu. Vācbaltiešiem ir jāatzīst Ulmaņa valdību, bet Ulmanim tajā jāaicina arī vācbaltiešiem. Ulmanis sarunās neielaidās, tāpēc muižnieki sastutēja paši savu kabinetu ar Niedru kā ministru prezidentu. Turpmākos mēnešus Latvijas zemē bija trīs valdības – Stučka Rīgā, Niedra Liepājā un Ulmanis Jūriņā. Patiesībā Ulmanim šis pučs nāca tikai par labu. Latvieši toreiz tā ienīda vāciešus, ka sabiedrībā atbalsts Ulmaņa valdībai strauja auga. Kad Ulmanis ir neutralizēts, Golds var turpināt sist boļševikus. 22. maijā sākas plaša ofensīva uz Rīgu. No Jūrmalas puses baloža Dienvidlatvijas brigāde un Landesvēra vācu vienības, no Jelgavas puses Golca dzelzs divīzija. Paradoksāli, nu pat ir noticis pučs, bet divi ienaidnieki spēja vienoties cīņai pret kopīgu trešo. Jā, Balodis vēlākais kara ministrs toreiz cīnījās vienā frontē ar Ulmaņa valdības gāzējiem. Arī šoreiz Golds izstrādāja triku ar latviešiem. Baloža brigādei pavēlēja palikt Jūrmalā, un uz Rīgu devās tikai Landesvēra vācu vienības un dzelzs divīzija. Jau 23. maijā viņi bez liela pretspara ieņēma Rīgu. Boļševiki panikā bēga uz Latgali. Vēlāk vēl ilgi latviešu un vācbaltu attiecībās šis fakts bija kā indes pots. Redz kā, Rīgu atbrīvojām mēs, nevis latvieši. Uzreiz pēc Rīgas ieņemšanas strauju ofensīvu Vidzemē sāka Rīgauņu un Zemitāna brigāde. Nedēļas laikā Stučka bija patriekts no Vidzemes arī, sākot no Ainažiem līdz pat Krustpilī. 30. maijā bija atbrīvota arī Valmiera un Cēsis. Tieši te, Cēsīs, Golca spēki mēģināja izspēlēt nākamo riebeklību – uzbrukt Igaunijai un gāzt arī tās valdību. Igauņiem padotajam Zemitānam tiek nosūtīts pieprasījums ļaut Landesvēram ieiet Cēsīs. Zemitāns apgalvo, ka nav vajadzības, Cēsis taču jau ir atbrīvotas, ir kopā jāiet tālāk uz Latgali. Kaut Zemitāns tikko no Cēsīm ir patriecis boļševikus, Golds absurdi apgalvo, ka Zemitāns pats ir boļševiks. Un 6. jūnijā Landesvērs ar spēku ieņem Cēsis. Taču jau 22. jūnijā Igauņi un Zemitāns dod pamatīgu pretriecienu. Līgodienā atbrīvo Cēsis un strauji virzās uz Rīgu. Cēsu kaujas jau pēc nedēļas ir pārtapušas par jublas kaujām. 26. jūnijā Niedras valdība kapitulē. Vēl diena, un Rīga būtu kļuvusi par otru Igaunijas galvaspilsētu.
Tomēr Rīgas pievārtē igauņi apstājas un piekrīt Antantes rosinātam pamieram ar Golcu. To noslēdz 3. jūnijā Juglas Strazdumuižā. Visiem vācu spēkiem Rīga jāpamet, un pilsētas pārvaldību uzņemas Antante sadarbībā ar Ulmaņa valdību. Ulmani rietumu sabiedrotie piespiež nomainīt valdības sastāvu un beidzot ielaist tajā arī minoritātes. Ulmanis gariem zobiem paņem divus vācbaltus un vienu ebreju. Un, kā uzvarētājs, 8. jūlijā ar to pašu Sarātavu iepeld Rīgas ostā. Te viņu jau sagaida abas latviešu kara brigādes – Zemitānu un Baložu. Un dažas dienas vēlāk, 11. jūlijā, uz to bāzes arī tiek oficiāli dibināta Latvijas armija. Tāpat vasarā pie apvāršņa parādījās odiozākais brīvības cīņu personāžs – Pāvels Bermonts. Viņš ieradās jūnijā Jelgavā no Vācijas, no krievu karagūstekņu nometnēm. Savācis vairākus tūkstošus krievu algotņu, viņš devās uz Krievijas sist bolševikus. Bet Latvijā satika vāciešus. Golds, kaut arī bija izspiests no Rīgas un Liepājas, joprojām kontrolēja Kurzemi. Viņi metās kopā, un Golca spēki kļuva par Bermonta armijas kodolu. Mērķis bija gāzt Latvijas un Igaunijas valdības un iecelt Niedru par Vidzemes un Kurzemes ģenerālu gubernatoru. Krievijas sastāvā, protams. 8. oktobrī sākās bermontiešu uzbrukums Rīgai. Lielākā daļa Latvijas armijas tobrīd jau bija Latgalē, frontē pret Stučku. Un tomēr tā izdarīja neiespējamos. Strauji grieza spēkus riņķī un 11. novembrī Rīgu atguva. Bermonts pa to laiku jau bija notinies. Un Golds atsaucs atpakaļ uz Vāciju. Viņa vietā ieceltais jaunais Vācijas vienību komandieris 18. novembrī aicināja latviešus uz pamieru. Naivais, nezināja, kas tas mums pa datumu. Latvijas atbilde bija nikna. Oficiāls kara pieteikums Vācijai. Un jau 1. decembrī visa Latvijas teritorija no vāciešiem bija brīva. Bermonts bija izjaucis Latvijas plānus uzbrukt Stučkam Latgalē. Un tomēr tas bija jādara nekavējoties. Latvijas ienaidnieku pulciņš bija kļuvis vēl kuplāks. Septembrī daļu Ilūkstas apriņķa bija ieņēmuši lietuvieši ar teritoriālām pretenzijām pat uz Daugavpili. Ulmaņa valdība izspēlēja jaunu gājienu – līgumu ar Poliju, toreizējo kaimiņu valsti. Arī tā bija ieinteresēta padzīt boļševikus tālāk prom no savām robežām, turklāt kā lielākā Lietuvas konkurente palīdzētu Ulmanim pretstāvēt arī pret Lēšiem. Latvijas un Polijas apvienotās armijas operācija Ziema poļu ģenerāļa vadībā sākās 20. Gada 3. janvārī un ilga vien 10 dienas. Stučkas valdība no Rēzeknes pārbēga uz Krievijas vaļīkī Luki un 13. janvārī pašlikvidējās. 1. februārī latviešu poļu spēki bija sasnieguši tagadējo Latvijas Krievijas robežu un kaujas bija izbeigtas. Latvija bija brīva. Lietuvi Ilūkstē sīkums, sarunas. Latvija bija brīva! 20. Gada 11. augustā Latvijas Republika ar Padomju Krieviju noslēdza miera līgumu. Krievija bez ierunām atzīst Latvijas valsts neatkarību, patstāvību un suverenitāti. Un labprātīgi un uz mūžīgiem laikiem atsakās no visām suverenām tiesībām, kuras piederēja Krievijai attiecībā uz Latvijas tautu un zemi. Brīvības cīņu vaiprātīgi intensīvā notikuma chronoloģija pierāda. Latvijas valsts tapšana nebija nekāda laimīga nejaušība. Jā, laime mums klāt stāvēja, taču ir acīm redzama tā laika valdības politiskā gudrība un dedzība. Teju pusgadu esot ārzemēs vai dreifējot uz kuģa Liepājas jūrā, Ulmanis faktiski svešām rokām izcīnīja sev valsti. Ar nīstajiem vāciešiem atbrīvoja Kurzemi un Rīgu, ar igauņiem Vidzemi un vēlreiz Rīgu, ar Antanti trešoreiz Rīgu, ar poļiem Latgalu. Abrīnojams galvu reibinošs politisks tango. 20 gadus vēlāk tas pats Ulmanis atdeva Latviju Krievijai bez neviena šāviena, kaut nu pat bija par to tik sīvi cīnījies. Latvijas valsts izcīnīšana nebija nejauša pārpratums. Pārpratums bija tās atdošana.